Zvaigžņu meža noslēpums. Reiz senos laikos, pašā tālāko zvaigžņu mežā, dzīvoja maza feja vārdā Laila. Viņa bija īpaša feja, jo viņa spēja sarunāties ar visām meža radībām, pat ar zvaigžņu dzirkstīm, kas apklāja meža debesis naktī. Kādu vakaru Laila pamanīja, ka viena zvaigzne ir nokritusi no debesīm un iestigusi mīkstā sūnā pie lielā ozola. Laila zināja, ka zvaigznes ir meža gaismas aizbildņi, un bez tām nakts kļūtu tumša un draudīga. Tā nu viņa nolēma palīdzēt zvaigznei atgriezties debesīs. Laila piegāja pie zvaigznes un uzrunāja to: "Sveika, skaistā zvaigzne! Kā tev izdevās nokrist?" Zvaigzne atbildēja ar klusu, melodisku balsi: "Es spēlējos ar draugiem un nejauši paklapu. Tagad nevaru uzlidot atpakaļ." Laila apdomāja un nolēma lūgt palīdzību saviem draugiem, mīļajiem putniem, kas lidoja apkārt zvaigžņu mežam. Viņa pasauca Baltgalvīti, visātrāko no putniem, un jautāja: "Vai tu varētu palīdzēt mums? Mums ir jānokļūst pie sarkanā rīta kalna, tur, kur debesīs ir vistuvāk zemē." Baltgalvītis uzreiz piekrita un savāca citus putnus: Lakstīgalu, medusputnu un zeltgalvīti. Viņi visi kopā veidoja mazu putnu vilcieniņu un palīdzēja pacelt zvaigzni. Tad viņi devās ceļā uz sarkanā rīta kalnu, kur zvaigznes visbiežāk rotājās debesīs. Ceļš nebija viegls, bet Laila un viņas draugi nepadodās. Viņi pārvarēja tumšos meža biezokņus, lēca pāri dzirkstošajiem avotiem un šķērsoja vēja pūsmas, kas nāca no tāliem kalniem. Beidzot, pēc garā ceļojuma, viņi sasniedza sarkanā rīta kalnu. Tur pašā kalna virsotnē zvaigzne atvadījās no visiem saviem draugiem. "Paldies jums visiem! Tagad es varēšu atkal spoži mirdzēt debesīs un apspīdēt jūsu mežu." Zvaigzne uzliesmoja un spoži uzlēca debesīs, pievienojoties saviem zvaigžņu draugiem. Laila un putni ar smaidu vēroja, kā zvaigzne atrada savu vietu starp citiem spīdekļiem. No tās dienas mežs kļuva vēl gaišāks un mirdzošāks, jo Lailas un viņas draugu sirsnīgais piedzīvojums padarīja zvaigznes spožākas un priecīgākas. Un tā Laila dzīvoja tālāk, vienmēr palīdzot saviem draugiem, lai ik viens šajā maģiskajā mežā justos laimīgs un drošs. Un katru nakti viņa un viņas draugi sapņoja par jaunām zvaigžņu takām, kas ved pie vēl lielākiem piedzīvojumiem. Lai salds miegs un jauki sapņi!